Leģendāro biezpiena sieriņu Kārums ražo no labākā Latvijas piena. To uz rūpnīcu atved piena mašīnās. Pienu uzreiz pārbauda laborants. Tas ir cilvēks, kurš pēta, vai ar pienu viss ir kārtībā. Ja piens ir derīgs, to atļauj iesūkniet piena pieņemšanas cehā. Iesākumā sistēma pienu atdzesē un tad pasterizē šajās milzīgajās kannās. Pasterizēt pienu nozīmē to uzkarsēt, lai tas ilgāk saglabātos svaigs. Jau pēc neilga laika piens nonāk šajās cisternās. Šeit pienu ieraudzē un veidojas biezpiens. Kad biezpiens gatavs, to sajauc ar cukuru un vaniļu un ved uz mašīnu, kas ražo biezpiena sieriņus. Šīs ierīces mēnesī saražo vairāk kā 7 miljonus sieriņu. Mašīna izspiež biezpiena klucīšus, kuri tālāk ieslīd dzesētājā. Kad klucīši ir atdzisuši, tos pārklāj ar šokolādes glazūru, ko gatavo no sviesta un kakao. Pēc tam tos atkal sūta iekšā mašīnā, lai šķidrā glazūra sacietētu. Tad speciāla mašīna biezpiena sieriņus pati iepako visiem bērniem, un ne tikai bērniem, tik labi zināmajos papīrīšos. Šos jau pilnīgi noteikti varam saukt par biezpiena sieriņiem. Fasēšanas cehā biezpiena sieriņus pako kastēs. Gudrā sieriņu pakošanas mašīna pati salīmē oranžās kastes, ieber vajadzīgo sieriņu skaitu un aizlīmē. Kastes novieto uz paletēm un tālāk tās ceļo uz noliktavu, kas ir kā liels ledusskapis, lai no turienes pavisam drīz nonāktu veikalu plauktos.